15. uzdevums. Sākam ar kontekstu. Tālāk. Write a command into some file. To mums vajadzēs vēlāk. Which shows the latest events in the whole cluster ordered by time. Tātad mums vajag events, mums vajag get events un lietot kubectl priekš tā. Ok. Kubectl get events un tā kā ir teikts whole cluster, tad ņemam all namespaces. Paskatāmies, kas notiek. Ok, saraksts diezgan īss, savādi, labi, varbūt restartēju klasteru vienā brīdī, droši vien, jā. Tā, un ir teikts sakārtot pēc creation timestamp, tātad sort by, vai kaut kas izmainījās secībā? Jā, izmainījās, labi. Viss, to vajag ierakstīt šeit failā, kā komandu, tātad echo šo te komandu uz šo te failu, un katram gadījumam pārbaudam, vai tas strādā. Jā, ļoti labi. Tālāk. Now delete the kube proxy pod running on node cluster 2 node 1 and write the events discoursed into this file. Delete the pod, to mēs varam izdarīt patiešo no kubectl, tikai jāsaprot, kuru podu dzēst. Tātad get pods, ko mēs redzam. Mums vajag kube proxy, tāpēc lietojam namespace, kas ir system namespace, cube system, ka ir visi podi, un mums interesē tieši tie podi, kas ir proxy podi. Divi podi, lai saprast, kurš ir kura noda, pieralivienojam wide outputu pēc wide. Tā, un šeit mēs redzam cluster 2, node 1. Tas ir tas, kuru mums vajag. Tātad šo te podu mums vajag izcēst. Ok, delete pod, paste, droši vien, kā obligāti vajag šo te namespace. Done. Pods izdzēsts. Un tālāk ierakstīt eventus, kas notikās šajā te podkill.log. Ok, tātad atrodam komandu, kas printē cluster eventus un sakārto tos. Created, started, lūk, viss, kas notikās pēdējās sekundēs. Stopping, ok, that's it. Laikam visvieglāk būs vienkārši paņemt un nokopēt šo tekstu. Tur nav dots nekāds formāts, nekas. Tāpēc izmantosim otru terminālu. Ok, nokopēšu pēc tam vēlreiz, jā, izmantojam otru termināli. Šis ir tas fails. Un šajā failā vajag ierakstīt šīs te darbības log outputus. Paste. Jā, viss. Write and quit. Katram gadījumam pārbaudam no šī termināļa, vai nav kaut kāds pārpratums. Izvadās tas teksts. Ok. Finally,
kill the container D container of the kube proxy pod. Nogalināt procesu, kas darbina konteineri of the kube proxy pod on node cluster 2 node 1 and write the events into event ierakstīsies automātiski, pēc tam nokopēsim. Tātad šo no kubectl mēs nevaram darīt. Šis ir jādara patiešo no pašas nodes. Tāpēc mēģinam tikt iekšā nodē. SSH cluster 2 node 1. Jā, tas strādā. Un tālāk priekšdarba ar konteineriem specifiski ir šīta speciālā utilītā creCTL, jo kāpēc izstrukāsim helpu. Te var darīt daudz dažādas lietas. Attach, create, exec, version, images, bla bla bla. Tas, ko mums vajag vispirms ir, lūk, PS, list containers. PS, un uzreiz mums vajag tādu, kurā ir kaut kas par proxy. Viens konteiners, kube proxy, tieši to mums vajag. To mums vajag nokillot. Skatāmies šeit komandu. Ir komanda rm remove, un tad automātiski Kubernetes uztaisīs jaunu. Tas tieši par konteineri, un tad vēl ir stop one or more running containers. Nu tad vispirms nostopēsim, pēc tam removosim. Ar to vajadzētu būt ļoti pietiekoši. Tātad creCTL stop. Pamēģināsim pēc konteinera nosaukuma. Varbūt, ka tur obligāti vajadzēs ID. Remote runtime stuff from not found. Tāpēc ņemam tā vietā ID. Daudz te to ID. B, C. Vai te ir kāds piemērs? Global options command options. Arguments. Varbūt ir ar kaut kādu location of the client config file, image endpoint, runtime endpoint, timeout, help version. Labi, mēģināsim vēlreiz stop. Nē. Es atvainojos. Jā. Laikam jau pietrūka viens burts. Nesaprotu, kā es to nepamanīju. Come on. Stop. Labi, vienkārši kopējam vēlreiz. Copy. Paste. Aha. Tomēr nekā. Ok, tad mēģinām šo te container ID, jā, lūk, to viņš meklē. Vienīgā problēma ir, ka šeit nevar saprast, kurš tieši ir container ID, tāpēc izdarām PS, un container ID ir pats pēdējais. Lūk tā. Un tad proxy palaižam vēlreiz komandu, kas mums izdrukā. Nav ko te čakarēties. Šitā ir tā. Tas ir tas ID. Copy. Un creCTL stop. Paste. Palaižam. Container ID. Kaut kā nesanāca. Kas par problēmu? Mēģinam vēlreiz, ko es nepamanīju. Varbūt pod ID
createCTLPS container pod ID pod. Varbūt, ka tomēr šis te pirmais ir. Tad jau laikam tomēr pirmais ir container ID. Labi, nav problēmu. Jā, tas beidzot nostrādāja. Tātad stop un remove RM. Kārtībā. Tas arī viss Kubernetes pašam būtu jāsacina, ka šis konteiners ir pazudis un automātiski jāizveido jauns. Tālāk izmantojam to pašu komandu, ko pirms tam, lai redzētu pēdējos logus. Es esmu iekšā sesijā, tāpēc neatrodam. Esam atpakaļ savā terminālī. Lūk, un viss, kas notika pēdējās sekundēs, mēs redzam container image, created, started, jā. Un to mums vajag ierakstīt šajā te failā. Ok. Un rakstam tur iekšā šīs te sekundes pirms minūtes, kas notikās. Paste. Cube system, pulled, proxy. Un saglabājam. Katram gadījumam izprintējam šo failu no cita termināļa. Jā, viss ir kārtībā. Do you notice differences in the events? Tas nav nekur jāraksta, tāpēc es iešu uz priekšu.